liels un smags monitors. Lorgar monitors 27 colu 4K, modeļa numurā 27MP1. Lorgar. Kas ir Lorgar? Mans minējums ir, ka tas ir zīmola vārds aizgūts no Warhammer 40,000 varoņa ar tādu pašu vārdu, bet, ja nopietni, tad Lorgar ir izplatītāja Asbis pašu zīmols, radīts, ja nemaldos, 22. gadā, lai piedāvātu premium aksesuārus gameriem. Tā, ja nemaldos, tas tiek pozicionēts. Un tad 3 gadi nav baigi daudz tirgu, bet pietiekami agresīvi šis zīmols ieiet tirgu. Ir lasīti un skatīti arī Latvijā vairāki apskati par mikrofoniem, austiņām no šī zīmola. Man kanālā šis ir pirmais zīmola produkts, uzreiz jau monitors, uzreiz ļoti pēc specifikācijām augstvērtīgs monitors. Redzēs, kā tas performēs un ko tas dos. Īsumā izskrienot cauri, tad idejas, tas ir mini LED Fast IPS panelis, kas paneļu hierarhijā monitoriem, es teiktu, ir iespējams otrs augstākais līmenis, 1 milisekundes visdrīzākais grey-to-grey response time, 160 Hz, atbalsta FreeSync, DisplayPort 1.4, USB-C, pieļauju, ka hubs vai upstream iespēja, tā ka, redzēs, kas ar šo monitoru. Tas bija bišķi par skaļu, nevajadzīgi. Iekšā, vispār, kaste īstenībā diezgan cute, man ļoti patīk. Droši vien, kā kuram būs šīs spilgtās violetās krāsas zīmolam, jāņem vērā, bet iekšā ir kosterītis ielicis, tas ir cute. Monitors ar barošanas bloku, cik tev vati ir? 240 vatu barošanas bloks, ok. Tātad monitoram garšos ēst, kā saka. Statīva kāja trīsstūraina, uzreiz pirmās asociācijas ar AOC un EVNI monitoriem. Viss metāls un foršā tādā krāsā, paskat. Šādu te gaišpelēko es neesmu pārāk bieži redzējis. Mēs pārsvarā esam pieraduši pie melniem, baltiem monitoriem un tā. 3 vadi, DisplayPort, HDMI un USB-C. Ok, tie varbūt vēlāk noderēs. Kur tad ir statīvs? Pats statīvs ir ielikts pie monitora, cik bieži neredzēts risinājums. Wow! Paskat uz tām krāsām, jeb akcentiem krāsām, austiņu turētājiem arī. Tāds diezgan pamatīgs. Man patīk, īstenībā ļoti glīts dizains. Okay. Cerēs, ka monitors arī būs tikpat glīts. Tā, tagad klibīts iekšā ir. Kāja statīvam turās vai piestiprinās ar vienu pašskrūvējošo skrūvi, kas vienmēr ir apsveicami. Samsung mācties, nevajag mums ar skrūvgriezi skrūvējumas skrūves. Neviens monitora lietotājs pasaulē nekad nav pēc tā ilgojies. Un tad, cels ārā, vēlāk apskatīs. Tagad iedomājies no stūres paņemt vienkārši viņu nomestu zemē. Idejiski šis esot zem 900 eiro monitors. Super, man jāsāk lietas krist. Tāpēc, ka galdiņš pa mazu. Bet tas bija tikai baroklis, tā ka viss safe. Un tad lūk arī monitors lupatiņai virsū Lorgar logo. Ok. Un voilā. Es nezinu, tu redzi pirmais no priekšas, es no aizmugures redzu. Atkal daudz logo. Viss vairāk ir mazāk glīti un no priekšas. Kas ir šis? Tas ir tas soundbars. Monitorā ir iebūvēts soundbars. Tātad, skaņai teoretiski vajadzēs būt baigi labai, bet to redzēs, bet nezinu. Man nešķiet glītākais gluži monitors pasaulē. Vadības puļķis vai kaut kas aizmugurē nav. Ir šeit stūrītī, ok. Un arī pie pirmajiem novērojumiem, tas man patīk. Porti ir aizmugurē uzreiz viegli saskatāmi un pieejami. Nav tev kaut kur šādi te apakšējā malā jāskatās. Tu visu redzi šeit. Un, jā, monitors tātad grozās uz visām pusēm. Lūdzu, piemēram, noliki vertikāli, saspraudi, ko vajag, apgriezi otrādāk, aizmirsi. Vadus izvilki caur šito te vietiņu un viss vertikāli uz abām pusēm. Ļoti labi. Uz leju, uz
viena pirksta kustība. Ok, tātad mehānisms ir ļoti laba tā sliedes mehānisms. Nu jā, un normāli leņķi, bet... Nu labi, redziet, kā saka, neskati vīru no cepures, un tas, ka viņš ir no priekš neizskatās pēc tā paša stilīgākā monitora pasaulē, nenozīmē, ka bilde būs slikta, jo atkal jau Fast IPS mini LED panelis. Šim monitoram vajadzētu būt pievilcīgam un interesantam ne tikai gamerim, e-sportistam gamerim, bet arī video montētājiem, tur kādu fotogrāfiju apstrādātājiem, protams, arī parastajiem strādniekam un varbūt arī pat multimēdiju satura patērētājiem, ņemot vērā, ka ir soundbars. Bet ok, spērs visu dūmā pie kompja un skatīsies jau tad detaļās, kas ir kas, kāda ir izvēlne, jo es tur redzēju, kas te aizmugurē mēģinās parādīt. Reku kaut kādas Join the Lorgar Tribe, kaut kādas lietas, iestatījumus var arī mainīt. Lorgaram esot laikam arī sava lietotne, kurā tu vari sekot līdzi savai gamera statistikai vai kaut kas tam līdzīgs. Bet tas viss būs jāpapēta vēl nedaudz sīkāk. Bet jā, ar unboxingu tad pietiks. Mana lielākā pretenzija pret monitoru, kur sākotnēji šķita, ka būs tikai slavējama, ir porti. Un nē, tie paši par sevi ir atbilstoši standartam, tur vispār nav ko piekasīties, tas ir 4K monis ar HDMI 2.1. Tātad konsoļu pavēlnieki varēs spēlēt 4K 120 kadru sekundē spēlēs, kuras to atbalsta. Par datoru nemaz nerunājot. DisplayPort 1.2 USB Type-C kā hubs, kurš dod 140 Hz sārā. Viss forši, bet tā sprauga ir maza, un man sanāca kāzus iespraust iekšā DisplayPort kabeli ar aizķiksēšanās mehānismu, un teikšu tā, es to nenovēlu pat saviem ienaidniekiem. Izvilkt to ārā būs izaicinājums. Tā sprauga ir gluži vienkārši par šauru, lai iebāstu vidēja rastuma pirkstu iekšā. Otrs pārsteigums bija monitora dzesēšanas sistēmas ieslēgšanās HDR režīmā. Lai arī, ja kaut ko dari uz austiņām, tas netraucēs, bet, ja skatīsies HDR filmu un izmantosi soundbaru, tad tu to dzirdēsi. Mēģināšu kaut kā nodemonstrēt. Vai soundbar vispār ir vajadzīgs, ir tāds globāls jautājums. Manā pieredzē ir tā, ka es monitoru skaļruņus izmantoju nenormāli rēti. Pārsvarā tikai tad, ja ir izlādējušās austiņas un negribas sēdēt ar to vadu pār plecu, kamēr tās lādējās. Un tad tā viens no galvenajiem pievilcības punktiem kļūst par tādu pārdomājumu lietu. Jaunās krāsas zilais ir pieejams tikai 12.256 versijā, cenu atšķirība ir 50 eiro. Kas kā varētu nešķist daudz, bet tiem, kuri prātīgi pieeja telefonu. Ideja ir laba, bet es personīgi neesmu pārliecināts, ka tirgus ir pietiekami izpētīts par tās nepieciešamību ikdienā. Pieļauju, ka ir iemesls, kāpēc, piemēram, Samsung saviem monitoriem nepiekabina kaut ko tam līdzīgi klāt, kaut Samsung māk soundbarus. Ej nu sazin. Vēl man ir jāvelta zināma kritika kopēji monitoru uzbūvē. Monitors šķiet konceptuāli bišķi tomēr par biezu. Jā, es esmu izlutināts, esot apskatījis super plānos OLEDus un tā, bet viss produkts kopumā šķiet tāds diezgan masīvs. Labā ziņa, ka lielākā daļa no tā masīvuma slēpjas aiz ekrāna un no tā neko tu neredzēsi. Priekšā to virsū skatīsies pa lielumu tikai soundbars un pats monitors. Un man personīgi tas nedaudz traucē, jo visu laiku radīs sajūtu, ka monitors ir ar biezākām malām nekā tās patiesībā būtu. Šajā brīdī arī es teiktu, ka īstenībā caurmērā tādi lielākie kritikas punkti beidzas un var pievērsties tiem punktiem, kas ir uzskatām par labumu. Pirmais ir fakts, ka šim monitoram teorētiski zem 900 eiro ir viens no labākajiem paneļiem tirgu. Īsumā tad top paneļi ir QD OLED un OLED paneļi. Uzreiz ļoti tuvā otrajā vietā var likt šādus te Fast IPS mini LED paneļus. Un viss saraksts izskatītos, apmēram šādi te un attiecīgi ir jāsacina, ka šis Lorgar produkts ir top panelis. Un visu spēlētus tā bija lieliski. Skatīties filmas ļoti labi. Protams, ne OLED ļoti labi, bet labi. Nedaudz gan šķita, ka matējums varēja būt monitoram nedaudz agresīvāks, bet kopumā ļoti labi ar kaut kādiem ikdienas gaismas avotiem šis monitors tiek galā vai šī monitora matējums. Uzdodot jautājumu, vai šo monitoru nepirkt, apdomāt, shortlistēt vai pirkt, es pārsvarā svārstos starp apdomāt vai shortlistēt. Redzi, ir viens tāds interesants monitors, kuru kanālā jau esmu apskatījis, Evnija QD OLED 27 colu. Un tas teorētiski maksā līdzīgi 800 līdz 900 eiro robežās. Tas ir OLED, tam ir 360 Hz. Jā, tas nav 4K, bet QHD. Un tad ir jautājums, vai uz viena 4K šis Lorgar var izvilkt visu pasākumu? Noteikti nē. Vai klāt piemetot vēl soundbaru var izvilkt pasākumu?
īsti nē, bet jau ir nedaudz tuvāk. Un tad ir jāsāk likt klāt lietas kā cena, dizains, izvēle, kura šim monitoram ir pietiekami ok, bet nelīdz galam nostrādāta vienlaicīgi. Tā ir ok, jo principā ir standarta vertikālā veida izvēle, nelīdz galam, jo ir daži sīkumi, kur tā negrib strādāt tā, kā monitoru pasaulē ir pierast. Tā ir pārblīvēta ar izvēlēm, piemēram, pārāk daudz apstiprinošie spiedieni, bet visādi citādi, ok, varētu vērtēt arī to kā labi, jo pat, ja ir par daudz, tad ir tāpat diezgan daudz tās izvēles iespējas. Palielināt tādas pašas kā citiem monitoriem, bet ar savu vēl smeķīti Lorgar klāt, tā ka kopumā ir šādas tādas unikālas lietas šim monitoram un kopējā paka šķiet kompetenta, bet šis tas konkurentiem līdzīgā cenā ir labāks, šis tas sliktāks. Tā ka tādi pierāgi par šo Lorgar 27MP1 monitoru. Paldies, ka noskatījies šo video un mēs ar tevi tiksimies jau kādā no nākamajiem video. Atā!